Madeiras otrajā sērijā dodamies augstu kalnos sagaidīt saulēktu, bet dienas turpinājumā apskatām vairākas pludmales, nopeldamies okeāna baseinos un sarīkojam pikniku Madeiras skaistākajā pludmalē. Un visbeidzot, izbraucam ar Madeiras koka ragavām un gūstam miljonus pozitīvu emociju. Trešo dienu mēs sagaidām Pico de Oreiro kalna virsotnē, kur kopā ar vēl vismaz 300 cilvēkiem esam ieradušies vērot saulēktu. Pico de Oreiro ir Madeiras salas trešais augstākais kalns, kas sasniedz 1818 metru augstumu virs jūras līmeņa, un šis kalns ir daļa no Madeiras centrālās kalnu grēdas. Šis kalns ir ļoti populārs starp turistiem un kalnu pārgājējiem, kuri vēlas izbaudīt skaistos skatus, jo Pico de Oreiro piedāvā iespaidīgus 360 grādu skatus uz Madeiras salas ainavu. Tā ir viena no galvenajām vietām, kurā var izjust patieso Madeiras ainavas un dabas spēcīgumu. Šis piedzīvojums bija ļoti krāšņs un ļoti sāpīgs. Ļoti krāšņs viņš ir saistībā ar to, ka tiešām mēs redzam, kā auz saule. Cilvēku ir nenormāli daudz, visi ir atbraukuši, jo tas skats ir fantastisks. Tu redzi, kā caur mākoņiem iziet saule un kā ceļās augšā un paliek gaiši. Un sāpīgais ir tas, ka šajā vietā mēs laižam savu dronu, lai uzfilmētu šos brīnišķīgos skatus, kādi tur ir. Dronu uzlidoja? Un mūsu drons nogāžās aptuveni no 5 metru augstumu. Bet viņš nevis nogāžās, viņš pilnīgi tāds tā kā ar ātrumu ietriecas zemē kā meteorīts. Viņš vienkārši sadalījās par daudzām detaļām, jā, un tas mums bija tiešām ļoti sāpīgi tikai tādēļ, ka šeit Madeirā to lielāko skaistumu var redzēt no drona, no putna lidojumu. Labrīt no rītā. Mums šodien ir otrā pilnā diena šeit Madeiras salā. Šodienas uzdevums – skaistākās pludmales, foršākie dabas veidotie baseini, lai mēs varētu šodien pabaudīt sauli. Pēduši brokastis viesnīcā, esam ieplānojuši rīta daļā doties ar pacēlāju līdz botāniskajam dārzam un beidzot izbaudīt braucienu ar Madeiras ragavām. Bet izrādās svētdienā šis brauciens nav pieejams. Bet ja jau esam līdz centram atnākuši, tad vajag uzmest aci, kā šeit izskatās arī dienas laikā. Un vēl pat nenojaušam, ka pēc pāris dienām šeit dzersim kokteļus ar saviem jaunajiem draugiem. Atkal, man liekas, strādā. Izrādās, šeit ir arī pludmale. Cilvēki pat peldās un pat sauļojās. Bet jāsauļojās viņiem ir uz betona plāksnēm. Var redzēt, ka ūdenī var tikt tikai pa lieliem akmeņiem. Bet vismaz ir, kur papeldēties. Tur tālāk arī redzēt, ka ir pludmalīts. Bet mēs šodien mēģināsim atrast kaut ko skaistāku. Grūti ir atrast kaut kādu brīdi, lai uzfilmētu gaismā, saulītē, jo šeit visu krastu, ko mēs braucam, nepārtraukti ir viss vienos tuneļos. Interesants fakts no ceļojumu bodes. Madeirā ir ļoti daudz tuneļu, un to kopējais garums ir aptuveni 85 kilometri.
esam atbraukuši līdz pludmalei Calheta. Nepateikšu jums, kā ir precīzi portugāļu valodā, bet šī ir laikam viena no retajām vai vispār vienīgā pludmale ar baltajām smiltīm. Tūlīt noliesim lejā, nedaudz parādīsim, kā te izskatās. Un re, kur ir arī pludmale. Reku mūsu operatoriņš. Calheta pludmale ir viena no retajām Madeirā, kas ir cilvēka izveidota pludmale. Smiltis šeit tika importētas no Marokas, un pludmale tiek regulāri uzturēta un kopta, lai nodrošinātu tīru un pievilcīgu vidi turistiem. Pludmales tuvumā ūdeņi ir parasti mierīgi un sekli, kas padara to par drošu vietu peldēšanai. Šī ir lieliska vieta ģimenes atpūtai ar bērniem. Un šīs dienas mērķis mums ir apskatīt vairākas Madeiras pludmales un, protams, nopeldēties okeānā. Madeirā nav daudz pludmales, kur tu tā vienkārši varētu iet un nopeldēties, jo ir ļoti daudz stāvie krasti un tiešām ir grūti atrast tādu vietu, kur tu vienkārši varētu iet okeānā, kur būtu līdzens un smilšains. Jā, ceptības. Thank you. Un uzreiz, ko mēs sapratām, kad šeit ir viens dabīgi tāda izveidojies vairāki baseini. Un vienā vietā ir, protams, mākslīgi veidots, jo tur ir betona mala. Un izrādās, esot mašīna arī jāizslēdz. Bet tas normāli, ka gribās ātrāk tikt līdz okeānam, pasauļoties un papeldēties. Jā, pienākot šeit klāt, uzreiz var saprast, tā nav jūra, tas ir okeāns. Te ir pavisam jau nopietnāk. Porto Monis dabiskie baseini ir viens no unikālākajiem un aizraujošākiem apskates objektiem Madeirā. Šie baseini ir veidojušies vulkāniskās aktivitātes rezultātā, karstai lavai ietekot vēsā okeāna ūdenī. Madeira ir vulkāniska sala, un šie baseini ir viens no labākajiem piemēriem, kas apliecina salas vulkānisko izcelsmi. Protams, viegli tur peldēt un iekāpt nav, jo apakšā arī ir milzīgi akmeņi un klintis, bet šajā braucienā pirmo reizi es peldēju dziļumā, jo man parasti ir ļoti bail peldēt. Es peldu tikai seklumā, bet šeit, jā, un man liekas, Albānijā arī pirmo reizi peldēju dziļumā. Un izrādās beigās, ka es māku peldēt. Ha-ha! Porto Monis dabiskie baseini ir tikuši iekļauti Madeiras reģionālajā mantojuma sarakstā, un tie ir aizsargāti kā svarīgs dabas un kultūras mantojums. Pa labi pludmali, kas ir tuvāk tādai lielākai klintī, tā ir bezmaksas, bet pa kreisi tā ir jāmaksā 3 eiro. Tā ir maksas pludmale. Viņa ir atzīta 16., 18. un 19. gadā CNN. Ir atzinusi viņu par okeānu labāko pasaules pludmali. Tādēļ arī tur jāmaksā. Tur vairāk ir tāds atpūtnieku zona domāta. Tur ir arī bāri, kafejnīcas, kur uzreiz var paēst, var arī padzerties, var sauļošanās krēslus izīrēt, var foršāk ieiet, jo ir uztaisīts tā kā baseini. Bet tur ir tāds tā kā mākslīgi un dabīgi tie baseini sajaukti kopā. Un ko es skatījos, kas ļoti interesanti bija, ka tā bija paliela viļņa okeānā un cilvēki sēdēja uz tās betona maliņas un gaidīja, kad nāks 9. vilnis. Viņus visus ieskalos baseinā.
Īstenībā, ja mēs vēl šajā dienā nebūtu gribējuši apskatīt numuru 1 pludmali, ko ļoti daudz dēvē par numuru 1 pludmali, tad iespējams mēs būtu aizgājuši arī uz šiem baseiniem, bet tā mēs sapirkām ēdienu turpatām veikalā. Un devāmies uz nākošo pludmali, Seychelles. Seychelles. Me gozo la vida, con todas las rulas como sin nada de flex o jugando games. Me gozo lo mío, gente, estoy serio. Yo soy el mismo de siempre, el chamaco del barrio que quiere la gente. Vacilamos en tu mente, gozándonos la vida es más que suficiente. Sērijas turpinājumā mēs izbaudām Madeiras skaistāko pludmali, nopeldamies okeānā, uzrīkojam pikniku un noskalojamies ūdenskritumā. Bet braucot atpakaļ uz viesnīcu, nespējam nopriecāties par šo skaisto un kalnaino ceļu, kas atgādina kadru no Avatāra filmas. Vakarā atkal izbaudām Funčalas krāšņo centru un nākamajā rītā beidzot izbraucam ar koka ragavām. Pasakaini skaistā Madeira, kā arī Tenerife, Gran Canaria, Taizeme, Ziemassvētki Labzemē, slēpošana Alpos un daudzi citi ceļojumu piedāvājumi. Agrā rezervācija 2024. gada ceļojumiem. Rezervē internetā ceļojumu bode LV. Izbaudījuši peldus okeāna baseinos, esam gatavi doties uz netālo Seychelles pludmali, kas skaitās numur 1 pludmale visā Madeirā. Seychelles pludmale atrodas Madeiras salas ziemeļu piekrastē un ir pazīstama ar savu melno smilšu pludmali. Šī melnā smilšu krāsa ir rezultāts no vulkāniskās aktivitātes gadsimtiem ilgā procesā. Seychelles pludmale Madeirā ir vieta, kurā apvienojas vulkāniskās ainavas, melnās smiltis un skaidrs okeāns, tādējādi radot unikālu un aizraujošu vietu, kas piesaista gan dabas mīļotājus, gan turistus, kas vēlas izbaudīt Madeiras skaistumu. Nebūtu tiem akmeņiem, kā jāatgriež tik traki, tad mums ļoti labi. Perfekti, svaigs. Ja īstenībā uzēdām nedaudz rokas netīras, iegāja okeānā nedaudz paskaloties, bet nesanāk jau noskalot rokas, jo visu laiku viņš rauja ar visām tām melējām smiltīm, visu laiku rokas, viss smiltēns. Šeit vismaz ienāc un ir svaigs ūdentiņš, tīrs varēja noskaloties. Nav arī viņš nemazām tik augsts īstenībā, ļoti forši. Atsvaidzinoši. Un tā bija pludmale ar melnām smiltīm, un vienā pusē bija ļoti smuks tāds ūdens kritums un skats. Ja skatījās no tās pludmales uz vienu pusi, skats bija ļoti tāds eksotisks, varētu pat teikt atgādināja Balī vai Taizemi. Uz otru pusi labāk bija neskatīties, jo tur atkal bija betona siena. Šitā labāk nekā iepriekšējā? Jā, man šitā patīk. It sevišķi, ja skatās tikai uz to pusi, uz to vispār labāk es neskatos. Vispār arī silts ūdens ir smiltis beig foršās. Tas nekas, ka viņas ir melnas, bet man patīk, jā, šitā vieta ļoti skaista. Jā, bet mēs paēdām pikniku ļoti garšīgi, vienkārši no produktiem, ko mēs bijām sapērkuši veikalā. Un pabarojām arī ķirzakas. Mums ir ļoti labs pikniks, es pat teiktu garšīgāk nekā restorānos. Gandrīz jau esmu visu apēdusi. Kaut kā ieraudzīju veikalā
konzervus. Konzervi te ir ļoti lēti. Tas vispār pats lētākais, kas te ir, €1,20. Man ir 8 kājas un te ir kalmārs. Galvenais, kādi ir tiešām ļoti garšīgs. Nezinu, man liekas, Latvijā nevar nopirkt tik lētus, kur tu vēl tik garšīgus konzervus. Tā kā tiešām mēs tēdam kā restorānā, ko mēs vēl paņēmām. Nebija ne olīvas, ne kaut kādi gurķīši, nekā. Marinēti burkāni. Vēl desiņa mums ir siers, maize, krēmsiers un saldējā mums ir džems, persika. Bet nedrīkst teikt Ivaram, ka tur ir 0% cukurs, ka tas ir diētiski. Nedaudz papildējām, nedaudz atpūtāmies. Pikniku uztaisījām, dodamies tālāk. Ceļš atpakaļ uz Funčalu ir pasakaini skaists, un ja arī jums patīk kalni un filma Avatārs, tad noteikti jums ir jāizbrauc šīs ceļa posmas. Un ir brīži, kad liekas, ka tūlīt garām aizlidos zili Avatāra cilvēciņi, un šī zeme tiešām spēja pārsteigt. Un tā vien gribās aiz katra ceļa līkuma teikt wow! Interesants fakts no ceļojuma bodes. Madeira vairākas reizes ir kļuvusi par labāko salu galamērķi pasaulē un saņēmusi slaveno World Travel Award balvu. Šī ir viena no daudzajām balvām, kas apliecina šī arhipelāga unikālo raksturu, kas arvien vairāk tiek atzīts par vienu no pievilcīgākajiem turisma galamērķiem pasaulē. Dzīvojot Funčalas centrā, katra vakara noslēgumā mums ir lieliska pastaiga pa Krāšņo pilsētas centru. Labrīt no rītā! Šodien atkal mēs esam šeit, Madeirā, nekur neesam pazuduši. Šodien ir pirmdienas rīts, esam jau pabrokastojuši, un abi divi ar Robertu mēs esam atnākuši uz Pacēlāju, kas iet augšā uz Botānisko dārzu, un pie reizes var šodien nobraukt arī ar ragavām. Jūs neesat bijuši Madeirā, ja jūs neesat nošūkuši ar šīm ragavām pa kalnu, un to, ko mēs pirms tam esam redzējuši, kā šeit šļūts, tas izskatās ļoti ekstrēmi, tas izskatās ļoti forši un ar ļoti asām izjūtām. Pat reiz 9 no rīta šeit varēs vaļā Pacēlājs. Pacēlājs maksā 12,50 no cilvēka, tikpat cik arī botāniskais dārzs. Ko es vēl varētu pateikt? Patreiz ir oktobra sākums. Pa dienu ir ļoti karsts, vakaros ir ļoti silts, un šeit uz salas ir daudz turistu, bet mēs neizjūtam tādu kā diskomfortu dēļ tā cilvēku pieplūduma, jo nav nekur garas rindas, nav nekur uz ielām sastrēgumi. Jebkur, kur mēs aizbraucam, mēs tiekam pludmalēs, nav pārpildīts pludmales, tiekam apskatīties bez liekas aizceršanās, un tūlītām arī jau sāk kustēties rinda, tā kā braucam augšā kalnā un cenšamies nobraukt ar šīm ragavām. Hello! 2 adults, 1 ray, please. 35, the receipt. Kur tu gribi 22. gada modeli? Galvenais, lai ir normāla firma. Pārējais jau kurš var atsēt, tas mums kādu poršinieku, ne? Esam gatavi nošļūt. Mums divatā maksā 35 eiro. Ja tu viens šļūts, tad ir 27,5, un ja trijatā, tad ir 52,50. Nu ko? Nu ko, laižam dzīvē?
Tāds vēl nav izbaudīts. Bet ir labi, ķersam. Sametām. Turbo? Yes, we need turbo, jā. Oho, kaut ko iesmērē to koku, lai viņš slīd laikam labāk. Labā! Labi, ejam šķērsām. Leldi jau te bļautu. Labi ir, ka Leldi nebraucīja. Mums visu sabojā. Juhu! Vēl viens fotogrāfs pa ceļam. Adio! Te būs Tokio drift dziesma. Labā, aizgāja, šķērs. Tas ir labi. Te jau ātrums ir labs. Jā, tas ir labi. Tu ir noķersis tos. Tas ir labāks ātrums. Tu ir paleciens. Davai. Reāli izklaide, ar ko sākt. Lai pirmdienu uzsākt to ļoti foršu un veiksmīgi. Zini, kā vajag tikko, kā tu atbrauc, izkāp ārā no lidmašīnas, uzreiz šitajā. Reku turbo palika. Juhu, esam klāt. Baigā ātri, jā. What's the price? 10 euros. Smaids bija pa visu seju. Smieklis, smaids. Tur nav nekas ļoti ekstrēms. Tā kā, ja kādam ir, kā Leldei, kam ir bail pat no šūpolēm, tad nebaidieties, tur nav nekas ekstrēms. Tas ir ļoti, ļoti foršs un patīkams piedzīvojums. Iespējams, ka vienīgais mīnus no šī visa brauciena ir, kad viņš nešļūst līdz pašai lejai, piemēram, līdz tam pašam funikulierim, ar kuru mēs uzbraucām augšā. Viņš aptuveni paliek puskalnā, un pēc tam ir tev vairāki varianti. Vai iet ar kājām 20 minūtes līdz centram, vai braukt ar autobusu, kas iet ik pa pusstundai un maksā 2 eiro, vai braukt ar taksi, kas maksā 20 eiro. Mēs izvēlējāmies un zinājām, ka mums ir vēl daudz jākāpj kaut kur kalnos. Mēs patrenējāmies un ar Robertu nogājām ar kājām. Tā bilde ir, kā senos laikos iedzīvotājs rāva lejā. Tas no seniem laikiem ir palicis. It's in the top of the hill. And how did they bring up it? Not with trucks. No. You don't work in that place anymore. There's a hard job that time. Very hard. I don't think it's easier today. It's more easy. More easy. Thank you. Nākamajā un noslēdzošajā sērijā mēs jūs iepazīstināsim ar mūsu jauniem draugiem. Kopā ar viņiem gan ieturēsim pusdienas, gan pasēdēsim bārā un nogaršosim ponču, nomainīsim viesnīcu, un šoreiz tā būs pašā okeāna krastā. Atkal kāpsim kalnos, turpināsim baudīt Madeiras skaistākās vietas, ēdīsim vietējos ēdienus, dosimies ar kājām uz skaistu ūdenskritumu. Vienvārds sakot, sērija būs notikumiem bagāta un ļoti spraiga. Cik ļoti tev ir paveicies, ka tu esi mūsu ceļojuma raidījuma skatītājs. Un iespējams beidzot ir pienākusi tā diena, kad tu ar visu ģimeni vari atpūsties pilnīgi bez maksas. Vienā no foršām Kemeras viesnīcām Lankora Beach viss iekļauts. Un pirmais noteikums – jums ir jābūt mūsu YouTube kanāla Gold Barbell sekotājam. Otrais noteikums – jums ir jāpiesako Instagramā Lankora Beach profilam. Un visbeidzot, trešais noteikums – jums ir jāatrod Facebook grupa Ceļot bez robežām, jāatrod šis konkursiņš, viņš ir jānošārē savā lapā un apakšā ir jāietago kāds draugs. Un šos konkursa noteikumus jūs varat redzēt mūsu mājaslapā ceļotbezrobežām.lv. Ieiet mūsu mājaslapā, izlasiet visus noteikumus, izpildiet šos visus noteikumus, piedalieties konkursā un jau pirmo ģimeni mēs izspēlēsim tieši uz Ziemassvētkiem. Klausies Radio SVH populārākos raidījumus arī Spotify.
Atzinību un panākumus Latvijas būvniecības tirgū iespējams panākt, kad uzņēmums balstās uz kvalificētiem speciālistiem, kvalitāti un reputāciju. Firma Emimar šai gadījumā ir lielisks piemērs. Vairāk nekā 70 speciālistu, sākot ar montāžas speciālistiem un beidzot ar kompānijas vadību, veido vienotu mehānismu, kas ļauj veiksmīgi atrisināt jebkurus ar būvniecību saistītus jautājumus. Pretī mēs iegūstam atbildīgi veiktu darbu un kā rezultātu panākumus un jaunus klientus. Innoteč ir stabila un augoša kompānija ar augstu atbildības sajūtu pret darbu un klientiem, ar kompetenci un pieredzi. Metāla konstrukciju ražošanā Innoteč ir Eiropas kvalitātes certifikācija EN 1090. Innoteč specializējas metāla konstrukciju ražošanā, apstrādē, metināšanā, montēšanā, kā arī piedāvā pilna cikla būvniecību līdz ēkas, angāru noliktavu veiksmīgai nodošanai eksploatācijā. Ienāc Innoteč.lv. Pirms došanās uz šo burvīgo salu Madeiru varat iegriezties šajā veikalā un iegādāties visu nepieciešamo šim piedzīvojumam. Un šajā veikalā tu atradīsi sev drēbes ne tikai ērtas, bet arī stilīgas. Un šis veikals sauc Motosports. Šajā veikalā jūs varat atrast visu ziemas sportam, visu motosportam un atpūtai brīvā dabā.